Re, viss ēters ir te! Janvāra atkustnis visvairāk skāris Latvijas rietumu un centrālās daļas upes. Vakar oranžo brīdinājumu izsludināja Kurzemes upēs, Ventas lejtecē un Durbē, kā arī Lielupes augštecē. Kaut arī šodien ūdens līmenis Ventā Kuldīgas novadā nedaudz krities, citvietas aizvien paaugstinās un oranžais brīdinājums ir spēkā joprojām. Šī ir taciņa uz raņķos iecienītu atpūtas vietu, uz Sudmalnieku birzi, bet, kā redzam, šobrīd šeit nokļūt nevar, jo tiltiņu ir pilnībā pārņēmis ūdens. Tas ir metāla tiltiņš uz betona palstiem, vai nekā tas tam tur skāde nevar būt nodarīta. Ja? Tā, tā. Nu, jāskatās, kas ar otru tiltiņu ir. Ja? Tas ir koka, jā. Viņš ir drusiņi zemākā vietā arī, tas mums ir tās problemātiskāks. Kuldīgas novadā esošais raņķu pagasts ir viena no vietām, kuru ūdens līmeņa celšanās skar pirmo. Te Ventai ir zemi krasti un tā met vairākus līkumus, kur veidojas ledus sastrēgumi. Tomēr šā brīža situācija pagastā nav draudīga, atzīst pārvaldes vadītājs. Līdzās Ventai ir vairākas daudz dzīvokļu dzīvojamās mājas. Iedzīvotājs stāsta, ka ir pieredzēts daudz augstāks ūdens līmenis, tāpēc šī situācija nav satraucoša. Tāda kārtīga plūda ļoti reta ir, nav tik traki. Un mums jau redz, uz kalniņš ir maz augstāk netiek. Aplūkojot arī citas kritiskākās vietas Kuldīgā un tās apkārtnē var secināt, ka palienes un zemākās vietas ir zem ūdens. Tā piemēram ceļš, kas vīz gar pašu Ventu un ved uz viesu namu un dzīvojamo māju līdzās Ventas rumbai, nav izbraucams. Cilvēkus to tiek tikai kājām. Līdz 1968. Gadam uz mājām varēja tikt pa tiltu, tad to aiznesuši plūdi. Šobrīd te ir gājēji tiltiņš. Mašīnēs netiekam ir tie atstāja augšā vai ne un tā, bet nu, ja notiek kāda nelaime vai kas vai vajag ātro palīdzību vai pažars vai kas ir, nu, tad iziet. Lai arī kopumā Kuldīgas novadā pašlaik situācija normalizējas, izsludinātais oranžais brīdinājums jau uztver nopietni, atzīst Kuldīgas novada civilās aizsardzības komisijas koordinators Dzintars Pakalns. Sāk kontrolēt situāciju. Pats trakākais tas līmenis, kad strauji ceļās, jo, ja ir vižņi, līmenis ceļās pa stundām, ja, un tas ir, tur jāveic monitorings. Šobrīd oranžais brīdinājums Ventā un Durbē ir spēkā joprojām, jo Ventas lejtecē pie Ventzavas Ventspils novadā un Durbē ūdens līmenis turpina celties. Tas var paaugstināties arī citviet. Gan Ventā pie Kuldīgas un Ventas basēna upēs, kas ir Kuldīgas novadā, šodien un rīt vēl vajadzētu ūdens līmenim paaugstināties. Tie pašas Kuldīgas pēc ledus iziešanas varbūt tas nebūs tik strauji, jo tur pēc ledus iziešanas ļoti strauji nokritās ūdens līmenis, bet šajās ietekās satakupēs, ūdens līmenis vēl paaugstināsies šodien un rīt, un tad pakāpeniski sāks svārstīties, jo iestāsies vēsāks laiks, un tad jau atkal sāks pazemināties līdz nākamajam atkustnim. Janvāra atkustnis visvairāk ienāca Latvijas rietumu un centrālās daļas upēs. Oranžais brīdinājums izsludināts arī Lielupes augštecē. Ventas lejtecē šis ir augstākais ūdens līmenis kopš 2011. Gada. Ieva Benefelde, Alans Peršavicis, Grundas televīzija.